Nākamais uzdevums, kā noformēt lielajā dokumentā tabulas. Lūk, šeit mums ir divas tabulas, mēģināsim viņas noformēt, viņas virsrakstu. Teiksim, tas virsraksts teikums, kas ir redzams priekšā, mēs redzam, viņš ir normālajā stilā, pēc iestādījumiem, tad to mēs vienkārši mehāniski varam noteikt. Bet pirms šīs rindas, pirms virsraksta jābūt vēl arī tabulas numerācijai. Izmantojam atkal caption. Pieņemsim šeit no tā, kas ir, paņemsim kaut vai to pašu tabula, izslēgsim tekstu, pievienosim klāt pēdiņu 1 numerāciju, lai ir punktiņš, ok. Jā, 1, un te varam pielikt vēl punkts tabula. Jā, viņš viņu izveido, bet mums viņš nepatīk, noformējam viņu normālā fontu stilā un liekam labajā pusē. Tā vajadzētu izskatīties šeit, teiksim, tam numurā. Tad varam noņemt nost tas lietās atkāpes. Mēs varētu līdzīgi, kā tas bija ar attēliem, šo izveidoto tekstu ierakstīt kā autotekstu, pievienojam klāt viņu pie attēls, nosauksim šo virsrakstu tabula. Labi. Un tagad izmēģināsim, kā strādās šī autoteksta, teiksim, tā, ejam uz leju. Autoteksts un tabula. Viņš te teiks, jā. Un viss notiek tā, kā mēs esam ieplānojuši. Ja vajadzētu, teiksim, tabulu, ja viņa būtu, teiksim, kaut kādā otrajā nodaļā, tad šeit arī mēs redzēsim, teiksim, tabulas numurēto apzīmējumu, kurš ir piesaistīts jau pie otrās nodaļas. Tas arī būtu viss. Kā to formāli, teiksim, vienkāršot? Varētu tāpat kā ar attēla numerāciju ierakstīt šo paņēmienu kā makrosu, izvietot Quick Access paneli pogu un strādāt veiksmīgi. Šos šablonus es ieteiktu saglabāt savā datorā, lai varētu ar tiem tālāk noformēt visus savus pastāvīgus darbus.